Re, viss ēters ir te! Ja sarunās vai sociālajos tīklos tiek minēta Milda vai Čips, vairs nav jāpaskaidro, ka netiek apspriest brīvības piemineklis vai joki par vakcināciju. Runa ir par jūras ērgļiem Latvijas dabas fonda nodrošinātajā tiešraidē no Ligzdas Durbē. Šo putnu dzīvei kopš marta beigām līdzi sekojuši tūkstošiem cilvēku. Dabas fonds šodien aicināja interesentus uz virtuālu sarunu par to, kas notika ar Mildu un citām tiešraidēm. Tematu turpina Judīta Čunka. Atgādināšu, ka jūras ērgļu mātei Mildai perēšanas sezona beidzās gaužām neveiksmīgi. Tēviņš gāja bojā, no divām olām izšķīlās ērglēni, bet aizgāja bojā. Kā saka ornitologs Jānis Ķuze, tagad lielais jautājums, kas notiks turpmāk. Pieredze liecina, ka gadījumos, kad ligzdu nav ieņēmis stabils pāris, var sākties putnu lielā staigāšana, līdzīgi kā 2016. Gadā, kad desmitiem jūras ērgļu īslaicīgi uzturējās ligzdā. Pagāja. Gandrīz divi gadi, kamēr izveidojās pāris, kuru mēs vērojām iepriekšējos trīs gadus. Un ir pamats uzskatīt, ka zināmā mērā mēs varētu piedzīvot līdzīgu sižetu arī tagad. Jautājums ir par to, vai esošā mātīte Milda sagaidīs nākamo ligzdošanas sezonu šajā ligzdā citu partneri, vai arī nākamajā gadā šeit būs pilnīgi citi putni. Daļa vērotāju uzskatīja, ka bija nepieciešama pētnieku iejaukšanās, piemēram, lai glābtu ērglēnus. Ornitologi uz procesiem dabā raugās racionāli un vēsu prātu. It īpaši gadījumos, kad rit tik spraigi notikumi, kā nu jau pasaules slavu guvušajā Mildas ligzdā. Mūsu viedoklis tās, ka iejaukties nedrīkst, un mēs cenšamies to paskaidrot. Bet, nu, protams, ka vērojot šos putnus tik ilgu laiku, nu mēs visi pieķeramies, un ir situācijas, kuras vērot, ir varbūt nedaudz grūtāk. Iepazīt putnus tūplānā Latvijas dabas fonds aicina jau 10. Sezonu. Vērojot pat šķietami parastas sugas, var uzzināt daudz jaunu faktu. Šobrīd tiešraidis ir no 9 ligzdām, un 7 no tām jau ir olas. Lielākais cipars, kādu mēs līdz šim esam pieredzējuši, un turklāt vēl jāņem vērā, ka vienā no divām atlikušajām ligzdām, proti melnā stāķa ligzdā, pēdējās dienās notiek aktīva rosīšanās, ir uzvedies pāris, notiek pārošanās, un mēs nevaram izslēgt, ka tur ļoti vēlu, bet tomēr varētu tikt izdāt olakas. Vistuvanēka ligzdā ir nu, nepilngadīgo ģimene. Tātad ir divi putni, kas ir šķīlušies pagājušajā gadā. Normāli vistuvanīgiem vajadzētu sākt ligzdo 3. Kalendārijā dzīves gadā. Šajā, bet divi putni ligzdo 2. Kalendārijā dzīves gadā. Un būs interesanti redzēt, kā tas beigsies. Latvijas dabas fonda tiešraidēs var vērot arī jūras ērgļu slīterē, mazo ērgļu ģimenes, kā arī zivju ērgļu saimi un melno kliju pāri. Judīta Čunka, Latvijas televīzija.